Re! Viss ēters ir te! Pakaļ pie laikapstākļiem, kas cieši saistīti ar mūsu pārvietošanās iespējām un arī veselību. Sasalstošais lietus jeb atkala vakar radīja raizes ļoti daudziem iedzīvotājiem. Gan autobraucējiem, gan gājējiem zem, kur kājām ietves, kā jau rādījām šorīt, un jebkuras virsmas būtībā zem klējām debesīm burtiski bija pārtapušas par slidotavām. Meteorologu prognozes liecina, ka arī šodien un rīt Rīgā gaidām atkala, kas uz ceļiem un trotuāriem veidos ļoti stipru aplidojumu. Par to, kā tas veicinās traumatismu un kā mediķi tiek galā, mēs vaicāsim traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas galvenajam ārstam Uģim Zariņam. Labrīt! Labrīt! Brīt! Tātad par situāciju tiešām traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcā vispirms, kāda tā ir izveidojusies, vai pēdējās dienās tiešām īpaši jau vakardienu, laikam ņemot vairāk, jūs jūtat būtisku pacientu skaita pieaugumu? Jā, vakar viss bija slikti, šie te laika apstākļi, šī kombinācija, ka līst lietus piesalst, samirks tie vesošais ledus, padarīja ejamās virsmas ļoti slidenas, un līdz ar to arī ļoti daudz cilvēki krita, savainojumi lielāki vai mazāki sastiepumi, lūzumi, jā, un tad tie visi, kā pacienti, jau nonāca traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcas uzņemšanas nodaļā. Kādas traumas bija visbiežāk? Šīs te traumas nemainās gadu no gada, un tā tipiskās vietas, kas tiek traumētas, ir spieķa kalva, lūzums blakus plaukstas locīta vai potīšu lūzumi, pleca kaula lūzums, retāk, bet arī gana bieži augšstilba kaula kakliņa lūzums. Nu, tas ir tās vietas, kas tieši pirmās, kad cilvēkam krītot uz slidenas virsmas. Jūs aprakstījāt diezgan specifiskas jau lietas un dažādas lūzumas, kas ir reizēm prasa tiešām sarežģītu ārstēšanu, varbūt pat ķirurģijas iejaukšanos. Kā ir ar mediķus iespējām šajā brīdī tikt galā, palīdzēt visiem vai nākas kaut ko mainīt, domāt citādāk darīt? Nu, daram, ko varam, ir papildināts ārstu štats uzņemšanas nodaļā. Vietu skaits, protams, slimnīcā ir ierobežots, bet nu, šīs te vieglākās traumas, kuras tomēr jāārstē ķirurģiski, mēģinam atlikt uz mazliet vēlāku laiku. Ja var cerēt Briča kungam, tad laika apstākļi uzlabosies un tik slidens vairs nebūs kādas dienas, nu, mēģināsim tik galā. Nu, nav jau īsti pirmo reizi, kad ir atkal Latvijā un kad cilvēki krīt masveidīgi un savainoja. Cik īsti liela pat labi ir slimnīcas noslodze, cik daudz gults vieta aizpildīts? Nu, faktiski 100% šobrīd ir pilns un ir vēl gaidītāji, kas gaida mājās, kad varēs nākt uz operācijas slimnīcā. Šķiet, jūs vakar sacījāt, ja es pareizi sapratu, ka var nākties atlikt arī kādu citu plānveidu palīdzību tieši šīs lielās noslodzes dēļ. Vai to varētu konkretizēt? Vai nozīmē, ka cilvēkiem, kas bija ieplānojuši kādas manipulācijas traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcā, var nākties šo laiku arī paciesties pagaidīt? Jā, tādiem žēl mēs esam nereti spiesti darīt pie šādiem laika apstākļiem, kad mēs atliekam plānveidu operācijas uz kādu ilgāku vai mazāku laiku, lai varētu sniegt palīdzību akūtiem pacientiem, bet nu, neviens lai nebaidās, jo visi tiks izoperēti agri vai vēlākā laikā palīdzību tiks sniegt. Jā, vai jums ir arī informācija par to, kādas ir iespējas vērsties pēc palīdzības citviet, jo, protams, traumatoloģijas slimnīca ir tā pirmā, kas cilvēkiem ir prātā, tad, kad ir runa par šādām traumām, bet Rīga un Latvija jau lielas. Jā, nu, traumatoloģijas dienas ir praktiski jebkurā rajona slimnīcā, tāpat Rīgā ir otrā slimnīca vēl, kur var vērsties pēc palīdzības. Austrum klīniskās universitātes slimnīca, nu, tā kā vietas vēl ir, kur, bet nu, es pieļauju, ka tur nav daudz labāk kā pie mums šobrīd. Pacientu skaita ziņā. Teiksim, šorīt jums paldies par sarunu, noteikti izturību šajā laikā, kas prasa diezgan lielu tiešām resursu mobilizāciju un koncentrāciju, atradāt laiku arī sarunāju rīt panorāmu šorīt. Liels paldies, veiksmīgi. Paldies, viss labas. Uģis Zariņš, traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas galvenais ārsts.